godātie skatītāji, šobrīd Rīga TV 24 studijā ir akcijas sabiedrības Karavela valdes priekšsēdētājs Andris Bita. Labrīt! Labrīt! Un mēs runāsim, godīgi sakot, skatītāji par jūsu rosinātu tematu. Un tas temats ir par Latvijas zivju pārstrādes nozari, kā mūsu valsts tautsaimniecības viena no pamat nozarēm. Kādās grūtībās mēs šobrīd esam iestiguši, kā no tās rast izēju. Un vai tas nebija prognozējams jau, piemēram, daudz gadus iepriekš? Tad sākam konkrēti ar šo atskatu, varbūt, ka šīs nozarei nebūtu nav pirmās grūtības, kas saistīts ar Austrumu tirgu un Krieviju, vai ne? Bez šaubām. Mūsu nozare, teiksim, pirmos lielās grūtības sastapa 1998. Gadā, kad bija lielā krīze finansiālā sadaļā Krievijā. Un no tā laika, teiksim, esam gājuši vairāk vai mazāk, teiksim, vairākām lielākām vai mazākām grūtībām cauri un krīzītēm un krīzēm. Un līdz ar to tas nav mums nekāds pārsteigums, kas notikās šogad, 4. jūnijā, kad aiztaisīja ciet visu Latvijas eksportu uz Krievijas federāciju. Līdz ar to mēs jau iepriekš zinājām, ka šis tirgus ir zināmā mērā ar savu riska procentu iekšā. Un jau gadu gaitā nozare ir tomēr gājusi ceļu, lai šo risku samazinātu. Ir jāsaprot viena lieta, kas varbūt tās, teiksim, ir pretēji tam, ko daudz nespeciālisti Latvijā, kam tiek dots vārds, skaļi uzskata, ka vispār ar Krieviju nav jāstrādā un ko jūs tur vispār darījāt, mēs jums sen to teicām. Tad nav iespējams aiziet uz jauniem tirgiem vienā dienā. Jā, tātad jau iegūtu un apgūtu tirgu un zinot visu, tā kā jūs teicāt, tās svārstības un varbūt tās nu, iespējamās sadarbības pārtrūkšanas nianses zaudēt ir grūti, zaudēt viegli, bet iegūt grūti tādu uzticību tirgu. Protams. Kā Krievija vērtēja un kāds bija tas efekts no Krievijas tirgus tieši mūsu valstī, kāds bija labums? Nu, ja mēs paņemam tā, ka, teiksim, 10 gadu atpakaļ 95% no Latvijas zivu konzerviem tika eksportētas Krievijā, tad pagājušā gada rādītājs ir apmēram 60-65% tika tirgot uz Krieviju, ņemot vērā to, ka, teiksim, mēs 10 gadu laikā esam vismaz uz pusi vēl palielinājuši kopēju ražošanu. Šis tirgus bija ļoti labs priekš mums no tā viedokļa, ka jebkurā veikalā, kioskā, supermarketā Krievijā bija Latvijas produkti. Latvijas šprots, Latvijas citi zivu konzervi, un viņi skaitījās augstākā vērtē nekā vietējie ražotāji vai citu valstu ražotāji. Un līdz ar to no ekonomiskā viedokļa šis tirgus bija ļoti vērtīgs, jo viņš bija iestrādāts, viņā atzina Latvijas brendu, kā Latvijas šprots vai Rīgas šprots. Un līdz ar to, teiksim, viņu zaudēt, protams, ir žēl. Bet nu, tādi ir apstākļi, ja, un teiksim, mēs šobrīd ceram, kad būs iespēja atgriezties šī tirgu, lai viņi nepazaudētu pilnībā, bet tas, protams, arī nenostāda, vai mēs būsim tur atpakaļ vai nē, visu nozari uz dzīves vai nav uz jautājumu. Mēs izdzīvosim tikai droši vien mazākā formātā. Jā, kā jūs vērtējat, piemēram, to situāciju ar savu produkciju, ko ražo, teiksim, Karavela? Vai ir bijušas arī iepriekš, teiksim, tādas norādes, ka tur to vielu pa daudz, vai ko ir bijuši tādi īslaicīgi pārtraukumi arī tieši jūsu uzņēmuma produkcijai? Jā, ar Krieviju, teiksim, tas jau laika gaitā bija, kad ik pa laikam tur ir daudz dažādu dienesti, kas visu kaut ko meklē un visu kaut ko skatās līdzi pēc kvalitātes, pēc rādītājiem uz etiķetes vai informācijas un vēl daudz dažādas lietas. Un mums jau arī bija pagājuši gadu vairāk gadījumu, kad, teiksim, gan mūsu uzņēmumu, gan citiem īslaicīgi tika apturēti imports Krievijā. Arī šogad gada sākumā, ja, teiksim, tā kā, nu, tā bija Krievijas specifika, kura, diemžēl, teiksim, vai nu, bija jāpieņem tāda, kāda ir. Ja. Jā, tātad, ko mēs varam kopā secināt, ka tiešām smagi ir zaudēt šo jau apgūto tirgu un zinot arī, kāda tur ir noiets un kāda ir prasība pēc jūsu produkcijas, pēc Latvijas zivju produkcijas, bet ir izveidot darba grupa, lai palīdzētu kaut kādā veidā šīs grūtības pārvarēt. Jūs strādājat šajā darba grupā vispirms, varbūt, kas ietilps darba grupā un cik kooperatīva tā ir sasaukta, cik kooperatīva nodibināta un kādas jautājumas risina pašlaik? Jā, darba grupā ietilpst tātad pārstāvi no galvenajām atbildīgajām ministrijām, tātad tā ir Zemkopības ministrija, kas gan darba grupas vadītājs un iniciators, ekonomikas ministrija, finanses ministrija, pārtīgs veterinārais dienas, labklājības ministrija, nemaldos varbūt vēl kādas aizmirs, un nozeres asociācija, tātad Latvijas zivrūpnieku asociācija.
šis ir labs piemērs, kā ļoti ātri iestājoties krīzes kaut kādiem apstākļiem, valsts norēģēja zemkopības ministrijas iniciatīvā, norēģēja un sasauca šādu darbu grupu un arī izveidoja sistēmu, lai ar saviem iespējamiem resursiem palīdzētu nozarei pārdzīvot šo grūto periodu. Tātad, ja mēs skatāmies jau praktiski, tad nedēļas laikā no idejas līdz pieņemšanai Saeimā otrajā lasīmā tika pieņemt likuma grozījumu par to, ka mūsu nozares uzņēmumi spēja kvalificēties nodokļu brīvdienām sakarā šo krīzi. Otra lieta, ka tika izveidota, teiksim, nu, pagaidām juridiskā bāze, lai varētu uzņēmumi prasīt papildus galvojumus no Altuma saviem kredītiem. Ar vienu vienīgu mērķi, teiksim, faktiski pārdzīvot nu, periodu divus gadus, kamēr mēs spējam adaptēties, atrast un pielāgoties. Jā, mums ir telefons zvans šobrīd studijā. Uzklausīsim, ko jautā mums skatītāji. Labrīt! Labrīt! Lūdzu jūs jautājumu. Labrīt! Jā, mēs jūs dzirdam. Es gribēju paprasīt. Neviens neskatās, kad Maksimā un Rimī ļoti daudz, ļoti daudz Krievijas preces. Kāpēc par to neviens nerunā? Jā, paldies par tādu savu viedokli, tātad, bet es domāju, ka tā kā mēs šobrīd runājam tieši par zivju pārstrādes nozari, tad visticamāk, ka Krievijas zivju koncerns, laikam, mēs neredzam? Nē, plaukt Latvijā ne Rimī, ne Maksimā, ne citā arī tīglā droši vien. Vismaz zivju koncerns sadaļā nav Krievijas preces un arī nav bijusi kādu laiku. Tā kā. Jā, bet jūs atbildot uz varbūt skatītājs viedokli, jūs šajos veikalos ieejot esat pamanījis, nu, teiksim, ka prevalē kaut kā Krievijā ražots produkcijas? No mana viedokļa nē. Protams, man liekas, teiksim, ka Latvijā ir diezgan tā situācija normāla, ka, teiksim, gan mazumtirdzniecības tīklos arī, teiksim, liela daļa ir lielākā daļa. Es domāju, ka ir vietējā preces, teiksim, vismaz no tām, ko mēs ražojam un spējam saražot, gan zivju plauktā skatoties, gan arī citos. Tā kā. Jā. Teiksim, atgriežoties pie darba grupas, kas veic un meklē ceļus, kā iziet no šīs esošās situācijas, tad kā būs ar strādniekiem, darbiniekiem, kas strādā ar speciālistiem, kas strādā zivju nozarē, kā tās lietas sakārtosies, kamēr uzsāks ražošana atkal pilnu? Nu, tas ir sāpīgākais jautājums, jo nav noslēpums, ka mūsu nozarē strādāja apmēram 4,5 tūkstoši cilvēku. Un it sevišķi, teiksim, pa piekrastes rajoniem. Tas ir ļoti aktuāls jautājums. Šobrīd vēl tā situācija nav samilzus, jo vēl ir pagaidām ir vasara, un, teiksim, visi bija arī plānojuši uzņēmumu vasarā dēļ zivju kvalitātes, ko zvejo, teiksim, būt atveļinājumos. Bet, protams, teiksim, rudens periodā ziemā, tad ir svarīgi, cik daudz uzņēmumu atsāks darbību, cik daudz viņi spēs nodarbināt cilvēkus. No valsts puses, protams, teiksim, nāca pretī pilna apjomā nodarbinātības dienas, teiksim, ātri noformēja viņus uz bezdarbniekiem. Arī likumdošana ļauj, teiksim, ņemot vērā, ka ir skaidrs, ka uzņēmumi strādās ar pārtraukumiem, tad pieņemt atpakaļ darbā īslaicīgi nodarbināt, nepazaudējot bezdarbnieku statusu. Īstermiņi, teiksim, tādā griezumā visi sakārtots. Ja? Protams, ilgtermiņā ir ļoti svarīgi pēc iespējas ātrāk atrisināt šo nodarbinātību, ražošanas apjomu atgūt atpakaļ, lai varētu, teiksim, cilvēks nepazaudēt un viņi neaiziet, teiksim, ilgtermiņa bezdarbnieku statusā vai kā. Jā, vai šobrīd mēs varam jau arī uzzināt, cik cilvēki šobrīd jau ir palikuši vai iestājušies bezdarbniekos, palikuši bez darba no tā kopējā skaita? Ja mēs ņemam, teiksim, uz šobrīd vasaras mēnešu, tad apmēram 3000 cilvēki, tas ir tie, kas ir aizgājuši uz bezdarbniekiem. Bet varbūt tas nav tipisks rādītājs no šīm problēmas dziļumam, jo vasaras periodā arī bija plānots, kad viņi ies atveļinājumos. Nu, diemžēl tas atveļinājums izvērtās bišķi garāk. Ja? Rādītājs būs visdrīzāk oktobra mēnesis, kad pēc, teiksim, prakses uzņēmumiem vajadzētu atsākt darbību pilnā apjomā, tad būs rādītājs, redzēsim, cik daudz, teiksim, mēs reāli nodarbināsim, cik nē. Vai darba grupa ir runājis par to, kas arī man, teiksim, nav skaidrs, ka statistika jau mums ir it kā tāda daudz maz kārtībā, bet, ja mēs paskatāmies, tad vai jūs nesaskarāties ar arī kaut kādām analītisku materiālu trūkumu par nozari vai
Tā, man liekas, ir katrā nozarē, ka tā pietrūkst. Labs jautājums. Jā, mēs sapratām to, ka trūkst kopumā ekonomikas nozarē vai ekonomikas ministrijas, teiksim, pāraudzībā kārtīgas analīzes, kur tiek izvērtēts katras no tautsaimniecības nozarēm reālais pienesums un reālais nozīmīgums ekonomikā Latvijas, jo ne tikai, teiksim, var skatīties pēc statistikas datiem, cik ir apgrozījums nozars. Ir svarīgi, varbūt, cik viņi nodarbina, kādos reģionos cilvēks un tā tālāk. Un sapratām to, ka mums pašiem šī data ir jāsavāc, jāizanalizē un jāiedod rokās, teiksim, atbildīgajām ministrijām, lai viņas varētu novērtēt, teiksim, kādas ir. Protams, gribētos, lai tas tiek darīts arī pamatīgāk no ekonomikas ministrijas puses, arī pa citām nozarēm. No 4. Jūnija jau ir, teiksim, Krievija aizliegusi Latvijas un Igaunijas zivju pārstrādes rūpniecības produkciju ievest savā valstī, un tad ir jautājums, ka tomēr interneta tīklos parādījās ziņa, ka jūs esat jau tā kā tikušies ar Krievijas pusi un gandrīz jau viss ir sakārtots. Cik es zinu, tad bija mūsu zemkopības ministrs Duklaukungs bija ticies ar Krievijas lauksaimniecības ministru, lai apturinātu tieši šo jautājumu, kā un kādiem noteikumiem mēs varam atsākt eksportu uz Krieviju, kas mums jāsagatavo, kas jāizmaina, jo Latvija bija arī pārtiks veterinārais dienas kopā zemkopības ministrija kopā ar uzņēmumiem, kuri tika pārbaudīti, izdarīja diezgan lielu darbu, lai pielāgotu šīm jaunajām Krievijas prasībām. Tas tika izdarīts, tālāk ministri tikās, tagad gaidam tālāk reakciju no Krievijas puses, kurai vajadzētu būt tuvākajā laikā, vismaz par nākošajām prasībām vai par skaidru viedokli, kā mēs spējam atgriezties. Jā, tad viens no akūtākajiem jautājumiem šobrīd ir, ar ko aizvietot, teiksim, Krievijas tirgu, kur rast produkciju noietu, kādos citos tirgos ir idejas? Bez šaubām, mēs jau to daram jau 6-7 gadus, nozari kā tāda. Laikā. Tas nav izdarāms tādā straujā tempā, jāsaprot, ir viens. Pirmkārt, mēs jau 7 gadus, visa nozare, tātad 8 lielākie uzņēmumi, brauc uz 6 līdz 8 starptautiskajām izstādēm katru gadu kopā vienotā stendā ar Eiropas fondu palīdzību un strādājam pie jauniem tirgiem. Kopumā nozare pagājušajā gadā ir eksportējusi produkciju uz 56 valstīm pasaulē. Tātad, kā zinat, kā es jau minēju, teiksim iepriekš, kad Krievijas īpatsvars ir samazināts jau līdz 60-65%, tas ir nesamazinot pārdošanu faktisko uz to Krieviju. Un mēs strādājam tālāk. Lielu tirgu mēs redzam kā perspektīvu Amerikas Savienotās valsts, kurā ir nedaudz izmainot produktu garšas īpašības iepakojumu, bet saglabājot tradicionālo brētliņu un reņģi, ko mēs izmantojam no Baltijas jūras zvejojam, šī perspektīva pārdošanai ir liela tur. Ir jāsaprot viens, ka, teiksim, atšķirībā varbūt no bijušās padomju zonas valstīm, rietumos, kur mēs ejam, mēs neredam jaunu tirgu, mēs neredam jaunu patēriņu, mēs atņemam kādam tur darbu. Diezgan skarbi, bet tā ir patiesība. Ja? Un visādā ziņā mūsu nozares spējas un spēki ir pietiekami, lai mēs arī ieiet šajos tirgos. Mēs skaidri zinām, ka Amerikā mums jākonkurē ar Skotijas un Polijas, teiksim, ražotājiem, un mēs iesim un darīsim to. Tāpat tās arī Eiropā. Ja. Tad sanāk būtībā, ka Krievijas embargo uz šo produkciju nozars konkurēt spēju nav ietekmējusi, patiesību sakot. Nē, tas varbūt bija faktiski papildus stimuls tālāk, ātrāk risināt šos jautājumus un arī, teiksim, varbūt prasīt daudz lietas ātrāk no valsts, kas ir viņas pienākumos vai viņas spējās ietekmēt. Bet es domāju, ka ar konkurētspēju mūsu nozarei visi kārtībā, jo ja mēs ņemam, teiksim, tādos skaitļos, lai saprastu apmēram, cik mēs esam lieli vai nozīmīgi, mēs pagājušajā gadā saražojām apmēram 300 miljonu kārbas zivu konzervas pa visu nozari, kas tika eksportēta, kā es jau teicu, uz 56 valstīm. Ja? Un faktiski mēs redzam to, kad Rietuma Eiropa, Ziemeļa Amerika, teiksim, arī vēl daudz citas valsts, ir perspektīvas, kur mēs varētu attīstīt. Jautājums mums tur ir jānāk talkā un arī nāk talkā Eiropas fonds, lai mēs varam braukt uz izstādēm kopā visa nozare
lai mēs spējam investēt jaunās tehnoloģijās, kad tas ir vajadzīgs. Teiksim, tirgus pētījumos, kas mums ļoti svarīga tēma, teiksim, tad, ja tas viss notiek, mēs esam ļoti konkurētspējīgi. Jo Latvija šodien ir tā laime vai tā iespēja būt par vietu, kur saražo produktu. Skandināvijā, kas ir mūsu, teiksim, galvenie konkurenti, tur tomēr dārdzības līmenis ražošana jau sāk padarīt par neiespējamu. No turienes ražošana bēg. Mums ir iespēja viņu pārjaukt uz Latviju. Ja tikai vajag nesabojāt apstākļus, nevajag pacelt nodokļus, nevajag padārdzināt energoresursus un viss būs labi. Jā, tas nozīmē arī valsts atbalsts šajā jomā nav mazsvarīgs. Bez šaubām. Jāsaka, ka teiksim, mēs diezgan labi, pat nevis diezgan labi, ļoti labi sadarbojamies līdz šim kā nozare ar Zemkopības ministrijas pāraudzību esošu lauku atbalstu dienestu, teiksim, kā es minēju, mēs pa fondiem braucam uz izstādēm, aktīvi izmantojam šīs iespējas. Mēs investējuši esam kopumā nozarē diezgan daudz naudas, lai šos tirgus diversificētu un attīstītu. Un šobrīd sākās jaunais plānošanas periods nākošajiem 7 gadiem, un arī tur mums paredzēt veselu rindu pasākumu, ko mēs darīsim. Tā kā nozare dzīvos, būs grūti šobrīd, jā, gads, divi, teiksim, būs smagi, ja nebūs iespēja atgriezties Krievijā. Jā, vai likumdošanā arī būtu nepieciešams kaut kādas zināmas izmaiņas, ja tur arī viss kārtībā no valsts puses un no... Kā es jau minēju, darba grupa ļoti ātri un operatīvi sanāca, un tas pierāda lieku reizi to, ka, ja mēs gribam, arī valsts pārvaldē var nedēļas laikā pieņemt likumus un izdarīt visu. Viena nians, kas ir, teiksim, svarīga šobrīd, mēs esam tajā periodā, ka visi ir kā juridiski sagatavots, tagad ir jāstāsta, vai tas strādās dzīvē. Ja, un mēs gaidām, tagad ir pirmie iesniegumi uz gan šo nodokļu pagarināšanu, iesaldēšanu, gan uz papildus altuma garantijām, un tad mēs redzēsim, vai tas dzīvē reāli strādā vai nē. Ja, jo neliela aizdoma, ka varētu būt kaut kāds aizķeršanās varbūt ar kādām niansēm, bet es pieļauju, ka to ātri pēc tam arī sakārtos, ja kaut kas nebūs līdz galam izdomāts. Bet vārdos viss ir tā kā... Vārdos viss ir labi, un es ceru, ka tā arī būs dzīvē. Tā kā mums nav ko pārmest šobrīd valstī, kas patīk visiem vienmēr žēloties, nav par ko pārmest, ka viņi nebūtu pildījuši kaut ko un nākuši palīgā un talkā, teiksim, mums grūtos brīžos. Jo, teiksim, mēs savu darbu pildījām. Mūsu darbs bija maksāt nodokļus un nodarbināt cilvēkus un atnest eksporta naudu, ko mēs, teiksim, 250 miljonus katru gadu atnesam no tās pašas Krievijas. Jā, runājot tieši par jūsu, teiksim, vadīto uzņēmumu par Karavēlu, tad lasīju arī internetā gatavoties sarunai, ka Zviedrijā nesot nevienu veikalu, kā jūs savulaik esat izteicies, nevienu plauktu, kur nebūtu kāds no Karavēlas ražojumiem. Tāds arī tiešām ir? Tādas ir. Zviedrija, Dānija, teiksim, ir valsts, kur mēs 6 gadu atpakaļ izdomājām, ar partneri, kad mēs varam pamēģināt savu spēku rietumvirzienā. Izdomājam, ka teiksim, šīs divas, vispār Skandināvija, tas reģions, kur mēs būtu viskonkurētspējīgāk, tāpēc, kad ir reģions tū, tāpēc, kad, kā es iepriekš minēju, tur ražošana no turienes bēg un kļūst ar vienu neizdevīgāk, un atradām savu vietu, izkonkurējām, jāsaka, tā vietējos ražotājus, un nostājāmies plaukt, jā, esam katrā veikalā Zviedrijā, katrā veikalā Dānijā. Zviedrija mums šobrīd lielākais eksporta tirgus, Dānija otrs lielākais, Anglija trešais, tā kā, teiksim, mēs ejam ļoti aktīvi tajā virzienā un investējām daudz naudas, lai pielāgotu ražošanu, teiksim, šīm valstīm. Nu, tagad mums nākošais mērķis ir, nu, kā es minēju, Amerikas Savienotās valsts. Vai tā produkcija, ko jūs eksportējat uz Zviedriju, Dāniju, Lielbritānija atšķiras no tās, ko mēs pērkam veikalos vai nosaukumos vai arī garšu kvalitātes ziņā pielāgojoties katrai valstī un īpatnībām? Jā, atšķirās. Jāsaka tā, ka mūsu uzņēmums eksportē uz 43 valstīm, ja nemaldos šobrīd. Un šī atšķirība starp valstīm, starp reģioniem ir ļoti liela. Un mūsu doma un piegājiens bija nevis mēģināt pārdot to, ko mēs mācējām saražot tad, to, ko ēda Latvijā vai Krievijā, bet saražot tieši to, ko tajā valstī šodien cilvēki ēda. Un, nu tā, kā Duklau kunga vārdiem runājot, nemēģināt pārdot Jāņu sieru visā pasaulē, mēģināt pārdot to, ko šodien ēda. Ja, teiksim, Francija ēda tādu sieru, tad pārdot tādu, saražot tādu. Un līdz ar to, jā, viņi atšķirās produktu gan iepakojuma ziņā, gan garšas īpašība ziņā, gan arī sagatavošanas veidā. Un tā ir mūsu vieta. Mums atrast, kā to saražot, tikai labāk,
lētāk un iekarot savu vietu tur tirgu. Jā, bet varbūt arī Latvijas patērētājiem labprāt garšot tas, ko jūs sūtat uz Zviedriju. Vai... Mēs ir mēģinājumi tagad, teiksim, promējumu skatāmies, kā tas varētu, teiksim, ilgtermiņā iet tirgu, jo skaidrs, ka neviens ne Latvijā, ne Lietuvā, ne Krievijā, ne Amerikā nav gatavs izmainīt savus pirkšanas paradumus un to, ko viņš ēd vienā dienā. Ja? Tas varbūt ar laiku. Un varbūt pat nav mērķis vienmēr panākt to, ka piespiest kaut ko ēst, ko tu māki saražot. Jā, protams, ka tas embargo varbūt nebūs mūžīgs, vai ir arī kaut kāds jau prātā tāds sadarbības jauns modelis, kā pielāgoties Krievijas tirgus izmaiņām, varbūt attieksmei. Grūti jau būs atkarot to, kas bija iegūts, bet nu, tomēr varbūt padomā jau ir. Par Krieviju pašu? Jā, par Krieviju. Ja mums būs iespēja atgriezties, jautājums ir, kad tas notiks. Ja tas būs tuvāko mēnešu laikā, mēs joprojām esam uz plauktiem, preci Krievijā vēl ir pie mūsu distribūtoriem, un, teiksim tā, mums būs tikai vienīgi jāpapildina noliktavas un jāturpina strādāt. Ja tas notiks pēc vēlāka laika, teiksim, pusgads, gads, nu, tad preci būs beigusies, krājumi Krievijā uz vietas būs beigušies, Un tajā ziņā būs jāsāk viss no nulles. Jā, mums zvan studijā. Sveicināt, labrīt, lūdzu jūs jautājumu vai viedokli. Jā, tagad man jāsaka, jā? Jā, mazliet atteiet no televizora, jā. Es esmu no lauku rajona viena un nejauši gadījās Egalā nopirkt. Nu, Krievijā ražotas šprotes. Sprotes un viņas vienkārši nebija ēdamas, es varu pateikt to. Nu, viņas, nu, galīgi nekvalitatīvas. Nu, Krievijā ražotas sprotes. Viņas bija vienā lauku veikalā, es no lauku reģiona. Mhm. Nu. Jā, paldies par tādu vērojumu. Ko jūs teiksiet par Krievijas sprotes Latvijas tirgū? Katra valsts kaut ko māk darīt, ja, un katra ražošana, katrā nozarē kāds kaut ko māk darīt. Ja Krievijā, pieņemsim, māk prieņiks cept labi, ja, un mēs to nemākam, tad mēs mākam labi šprotus taisīt. Un tāpēc jau arī mūsu šī vieta un atpazīstamība Krievijā ir, kad mums sanāk mūsu Latvijā, mūsu nozarē sanāk tas vislabāk. Un es gan neesmu pats, teiksim, redzējis Latvijā, ka pārdodās Krievijas sprotes, bet nu, visādā ziņā šis novērojums varētu būt diezgan taisnība. Jā. Tad tas oficiāli ienāk Latvijas tirgu no Krievijas sprotes. Es tiešām to nemaz nezināju, piemēram, es nekad pat neesmu to ievērojis, ka Krievijas sprotes ir. Vai tā varētu būt kāda kontrabanda? Es diez vai kontrabanda. Tomēr Latvijā, teiksim, pārtikas nozarē, sevi veikalos, teiksim, ļoti apšauba, ka varētu būt kontrabandas preces, un, bet arī no savu, teiksim, novērojumiem neesmu redzējis, ka kāds Krievijas uzņēmums būtu eksportējis uz Latviju sprotes. Jā, teiksim, ražošana tas ir ļoti dārgs process zivju konservu ražošana, vai tas salīdzinot ar citām valstīm pie Latvijā, kā jūs teicāt, varētu būt izdevīgāks un lētāks, un cik liels tad ir tas uzcenojums, ko, nu, Jā. Procentuāli jau var. Nu, jāsaprot tā, ka, teiksim, zivu konzervu ražošana pirmkārt ir diezgan investīcija ietilpīgs process, jo, lai, nu, piemēram, teiksim, lai mēs sagatavotu savu ražotni rietumiem, mums nācās investēt apmēram ap 7 miljonu eiro 3 gadu laikā. Līdz ar to skaidrs, ka to nevar uzsākt, kurš katrs uzņēmums vai kurā katrā valstī ļoti vienkārši, jo tas ir diezgan dārgs process. Vai to konkurētspēju, teiksim, kas strādā, tas ir komplekss pasākums. Gan darbspēka izmaksas, gan investīcija izmaksas, gan nodokļu lielums, gan viss kopā. Gan arī vēlme, teiksim, pašiem uzņēmiem vai prasības pēc peļņas. Mums šī ziņā, teiksim, mēs esam jauni rietumos ienācēju, mēs esam gatavi, teiksim, tā strādāt vaigas viedros pa mazu naudu. Ne tikai... teiksim, uzņēmumu, bet arī paši uzņēmēji, ja, teiksim, ar mazāku peļņu nekā tas ir pierasts rietumos, un līdz ar to mēs spējam izkarot savu vietu. Jā, runājot par to jauno Amerikas tirgu, vai tajā starptautiskajās izstādēs viņi jau ir visu produkciju tā kā novērtējuši, vai jūs braucat speciāli uz Ameriku tur tikties un prezentēt savu produkciju? Kāds? Jāsaprot, ka jebkurš rietumu tirgus, tas ir no idejas vai no domas, ka tu sāc kaut ko darīt tur līdz realizācijai vismaz 3-4 gadu labākajā gadījumā, normāli tas aiziet 5-7 gadu.
Amerikas tirgus jau bija, teiksim, mums nu, tāds plānā jau gadu trīs atpakaļ. Nu, jau divi gadi mēs intensīvi strādājam, ne tikai mūsu uzņēmums, bet arī citi, teiksim, Gamma un Brīvais Vilnis. Un mēs bijām šogad pirmo gadu arī izstādē New York House Fancy Food Show, kur jau bija konkrētāks pāruns ar potenciāliem importētājiem, ko mēs tirgosim, kā, kad, tur ir reģistrācija un tādas lietas. Jā, saku jums sirsnīgi paldies par atnākšanu un pēc sarunas spriežot es esmu pārliecinājusies. Personīgi, kas līdz šim par šo nozari īpaši nebija interesējusies, ka zivju pārstrādes nozare Latvijas tautsaimniecībā tiešām ir nacionāla vērtība, vai ne? Protams. Jā, paldies par sarunu, paldies visiem par līdzsekošanu. Paldies.